Re, viss ēters ir te! Aizvadītajā nedēļā Eiropas Savienības dalībvalstīs tika organizēta Eiropas ceļu policijas tīkla Roadpol akcija atļautā braukšanas ātruma kontrols nedēļa. Tās laikā valsts policija visā Latvijas teritorijā papildu aktīvai ikdienas ceļu satiksmes noteikumu ievērošanas kontrolei, pievērsa pastiprinātu uzmanību tieši atļautā braukšanas ātruma ievērošanai. Jā, un tāpēc šorīt esam sazinājušies ar valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku Juriju Jančevski. Labrīt! Labrīt. Jā, Latvija šajā akcijā piedalās jau 7. Gadu, un ātrums ir problēma mūsu šoferiem Latvijā. Kā jūs teiktu, cik daudz pārkāpumu konstatēt tieši aizdītajā nedēļā, kad tāda pastiprināta kontrole bija atļautā braukšanas ātruma kontrole? Jā, var papildināt, ka ātrums ir problēma joprojām, jo to arī pierāda gada statistika, ka ātruma pārkāpumi ir viena no vairāk izplatītajiem pārkāpumiem satiksmē. Bet šī akcija pierādīja, to tikai pastiprināju, jo ņemot vērā, ka šogad akcija notika mēnesi ātrāk kā iepriekšējos gadus, laikam tas arī bija arī labvēlīgi laika apstākļi, bet kopumā kopējais pārkāpumu skaits pārsniec iepriekšējā gadā, fiksēto pārkāpumu skaitu šogad tie bija 2118 pārkāpumi, 21. Gadā tie bija 2057 pārkāpumi. Jā, parasti iezīmējas arī kaut kādi nu, tādi daži spilgtākie antirekordisti pārkāpēji. Kādi bija tie lielākā ātrumi, kas šogad tika fiksēti šīs nedēļas laikā? Šogad iezīmējās tie saucamie antirekordi, tā trīs ievērības cienīgi gadījumi. Rīgas pilsētā pie atļautā braukšanas ātruma 50 km/h automašīna Mercedes brauca 125 km/h. Ārpus apdzīvotām vietām pie 90 km atļauta ātruma, tas bija Zemgales reģionā, bija fiksēts ātrums 157 km/h, un fotoradars fiksēja ārpus apdzīvotām vietām automašīnu ar ātrumu 162 km/h. Jā, nu tas, protams, pierāda arī jūs teikto, ka ātrums ir problēma. Bet vai aizdītajā nedēļā bija gadījumi arī ar traģiskām sekām, kur pie vainas tieši ir vainojams tad paaugstinātais ātrums? Pagājušajā nedēļā šāds gadījums nav bijis, kur būtu gājuši bojā ceļa satiksmes dalībnieki, bet ikdienā, protams, ir negadījumi, kur tieši iemesls ir šī ātruma pārsniegšana, jo faktiski apmēram 60% no šiem smagajiem ceļa satiksmes negadījumiem iemesls ir tieši ātruma pārsniegšana. Skaidrs, ka šīs nedēļas mērķis ir atkal un atkal cilvēkiem stāstīt, atgādināt, vērst uzmanību uz to, cik milzīga atbildība ir viņu rokās tajā brīdī, kad viņi piesēžas pie automašīnas stūras. Vai šādas akcijas palīdz? Vai jūs redzat, nu, nezinu, ka sodi strādā labāk? Kas ir tie instrumenti, ar kuriem turpināt šo problēmu risināt, lai tas efekts būtu pēc iespējas lielāks? Šāda veida kampaņas, drošības akcijas vai kampaņas noteikti palīdz. Daļai tas liek atgādināt par šo nepieciešamo drošību, kas jāievēro. Daļa to saprot tikai tad, kad ir saņēmis šo naudasodu par pārkāpumu izdarīšanu. Bet visā visumā šobrīd arī mēs strādājam pie iespējamā regulējuma arī sodu politikā attiecībā par ātrumu pārsniegšanu, un tas arī ir viens no šī gada prioritātēm mūsu darbā. Jā, tās galvenās izmaiņas, tas nozīmē, ko lielāki sodi, nezinu, ātrāk atņemtas tiesības, ko tas ietvers? Jā, atsevišķās kategorijās par braukšanas ātrumu mēs strādājam pie tā, ka palielināt šo atbildību ar iespēju varbūt arī noteikt šo te vadītā apliecības tiesību aizliegumu arī, teiksim, krietni ātrāk nekā tas ir šobrīd. Un tā būtu arī cīņa ar šiem te atkārtotiem pārkāpiem, kuriem šis te tendence pārkāpt šo te braukšanas ātrumu ir ļoti bieži. Jūs jau minējāt, 2118 pārkāpumu aizvadītajā nedēļā konstatējas valsts policija. Kā izstās Latvija Eiropas kontekstā? Nu, protams, varbūt ne šīs nedēļas kontekstā, bet tā vispār gada ietvarā jau. Par šo nedēļu gan mēs vēl informāciju neesam saņēmuši, bet, ja salīdzinu iepriekšējā gadu, protams, ka būtu vēlme izskatīties labāk un atrasties pēc iespējas augstāk šī tabulā, bet pēdējā vietā mēs gan neesam, bet, nu, protams, kad esam zemākajā daļā, līdz ar to arī šeit ir darbs gan valsts iestādēm, gan arī pašiem satiksmes dalībniekiem būtu jāmaina šī apziņa pret kopējo satiksmes drošību, tai skaitā arī pret ātruma noteikumu ievērošanu.
Jā, paldies par to darbu, ko jūs darāt katru dienu, arī lai palīdzētu šo te apziņu mainīt. Un paldies, paldies par arī par interviju. Paldies. Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieks Juris Jančevskis šorīt pie mums rīt panorāmā.